Labrīt šajā skaistajā jūlija rītā. Cik vien es sev apzināti atceros, vienmēr es meklēju dažādus ceļus, kā sevi izzināt, kā būt saskaņā ar sevi un apkārtējo pasauli, kā nesteigties, kā būt šajā mirklī šeit un tagad. Man personīgi geštaltterapija palīdzējis kļūt daudz drosmīgākai, atvērtākai, daudz vairāk uzdrīkstēties un galvenais just, sajust. Apzināt savas emocijas, kas gala rezultātā manu dzīvi ir padarījis daudz, daudz apzinātāku. Aicinu jūs apgūt geštaltterapeitu profesiju Rīgas Geštalt institūtā. Un gadījumā, ja nevēlaties mācīties tālāk padziļināti, tad pirmā līmeņa apmācības, kas ir terapeitiskā grupa, ir derīgas ikvienam. Grupu latviešu valodā vadīšu es, mans vārds ir Lauma Kasatkina, esmu geštaltterapeite, psihoterapijas speciāliste un Rīgas Geštalta institūta pasniedzēja. Pārunas notiks jau augustā, un pirmā terapeitiskā grupa būs oktobra sākumā. Visu informāciju, ko vēlaties uzzināt, varat sameklēt Rīgas Geštalta institūta mājaslapā, sociālos tīklos, kā arī variet rakstīt, zvanīt un nākt personībai. Es un institūta komanda gaidīsim jūs un uz tikšanos augustā.